Daugavpilī darbojas vairākas pašvaldības programmas, kas paredz domes līdzfinansējumu daudzdzīvokļu dzīvojamo māju tehniskā stāvokļa uzlabošanai un tām piesaistīto teritoriju sakārtošanai. Programma turpināsies arī šogad. Pilsētas budžetā šiem mērķiem paredzēta vairāk nekā 800 tūkstoši eiro. Daudzdzīvokļu māju energoefektivitātes uzlabošanai šogad atvēlēti nedaudz pāri 440 tūkstošiem eiro. Šīs programmas ietvaros iespējams saņemt 30% līdzfinansējumu logu un ārdurvju bloku nomaiņai, jumta seguma atjaunošanai, bēniņu pārseguma karstā ūdens un siltuma apgādes sistēmas cauruļu un galas sienu siltināšanai. Savukārt darbiem, kas saistīti ar siltuma enerģijas un karstā ūdens patēriņu individuālu uzskaiti, paredzēts līdzfinansējums 70% apmērā. Ja dzīvokļu īpašnieku kopība pieņēmusi lēmumu piedalīties dzīvojamās mājas energoefektivitātes uzlabošanas pasākumos, pašvaldība sieks 80% no izdevumiem, kas saistīti ar tehniskās dokumentācijas un energosertifikāta izstrādi. Dome finansiāli atbalsta arī daudz dzīvokļu mājām piesaistīto teritoriju sakārtošanu, labiekārtošanai un apzaļumošanai, ērtu autostāvu vietu un gājēju celiņu izveidai, bērnu laukumu ierīkošanai un pagalma apgaismošanas ierīču modernizācijai, kā arī balkona atjaunošanas darbiem šogad plāno piešķirt vairāk nekā 350 tūkstošus eiro. Visbiežāk ar domes atbalstu iedzīvotāji maina logus un durvis kāpņu telpās. Pērn šādi darbi veikti 51 objektā, ko apkalpo dzīvokļu komunālās saimniecības uzņēmums. Tiek remontēta arī jumti un siltināti bēniņi, parādās ar vienu jaunas stāvvietas un bērnu rotaļu laukumi. Pagalmos tiek ieklāts jaunas asfalta segums. Vairākas mājas, ko apkalpo gan Dzekasu, gan citi apsaimniekotāji, jau ir iesniegušas savas pieteikumus un tur darbi drīzumā varēs sākties. Dalībai programmā ir daži nosacījumi. Viens no tiem lēmums par darbu veikšanu jāpieņem dzīvokļu īpašnieku vairākumam. Visbiežāk tas notiek kopsapulcēs, taču ārkārtējās situācijas apstākļos no tām nācās atteikties, jo sapulču rīkošana šobrīd ir aizliegta ar likumu. Tāpēc, lai neapstādinātu procesu un lietderīgi izmantotu pašvaldības budžetā paredzēto finansējumu, Dzekasu pašlaik izmanto aptauju metodi. Aptauju, kāda saimnieciska jautājuma risināšanā var iniciēt jebkurš dzīvokļu īpašnieks vai apsaimniekotājs. Viss norit vienkārši. Iedzīvotāji savās paskastītēs atrod aptaujas lapas, kuras jāaizpilda, izsakot savu viedokli par piedāvātajiem darbiem. Aizpildītās aptaujas lapas var ielikt kvīšu kastē, kas ir pieejama katrā kāpņu telpā, vai arī atnest un atstāt tās paskastītēs pie katra namu apsaimniekošanas iecirkņa vai pie Dzekasu galvenā biroja ēkas Liepājas ielā 21. Ja īpašnieks nav iesniedzis apsaimniekošanas organizācijai aptaujas lapu, tas tiks pieņemts kā balsojums pret. Plašāku informāciju par Dzekasu veiktajām aptaujām var saņemt savos namu apsaimniekošanas iecirkņos. Citu organizāciju apkalpošanā esošo māju iedzīvotāji, kas arī var pieteikties dalībai domes līdzfinansētajās programmās, informāciju par iespējām risināt saimnieciskus jautājumus var saņemt pie sava namu pārvaldnieka. Sižetu sagatavoja Daugavpils pilsētas domes sabiedrisko attiecību un mārketinga nodaļa.